Re, viss ēters ir te! Decembra sākumā tūri pa Latviju sāka muzikālā svētku pasaka visai ģimenei Grinča Ziemassvētki. Jā, nu Ziemassvētki, protams, ir brīnuma laiks un jāsaprot, tad Grinč atgūst ticību labajam cilvēkiem un arī svētkiem vai kā. Un tieši tāpēc pie mums ir šorīt arī daļa radošās komandas mūziķis Dāvis Maskavits un pats galvenais Grinč Mārs Bezmers, aktīvs labrīt! Labrīt! Bet tu pamanīji, ka tu lasīji ārzemes ziņas, viņš jau mēģināja tekstu nozagt. Viņš lasīja līdzi, tā kā bez mazvai tev jau. Tāpat kā tiem Ziemassvētkiem. Sodīgs nesanāca, es mēģināju, bet man nebija izlēgts. Bet kāpēc mēģināji, Nu kā, kāpēc ne? Interesantāk. Ienojas, jūs runā un to pēkšņi. Un vairs nav ko pateikt. Un pazūt tekstu mums, jā. Nav tekstu. Nu labi, bet Grinčs droši vien daudziem asociējas. Nu, iespējams, kaut ko nepatīkamu, bet nu, kā tad ir šobrīd tēlot Grinču, būt šim Grinčam? Kā tie ir? Atkal ir priekšstati kaut kādi. Sabojātie cilvēku priekšstati, jo pats pa sevi Grinčs viņš nav ļauns, nevienā brīdī nav bijis ļauns. Tā ir sabiedrības tāds uztaisīts tēls viņam. Pirmkārt, viņš ir mobinga upuris. Jau kopš bērnības, jau skolā viņu atkal par ādas krāsu izsmēja, par bārdas krāsu, par bārdas garumu. Ak, Dievs, nu, puikam aug 8 gadu vecumā bārda. Nu, kam tad neaug mūsdienās, vai ne? Un vēl zaļš. Jā, un zaļš. Nu, viss un kopš tā laika skaidrs, ka viņam ir pamatīgs psiholoģisks problēmas. Viņš ir aizbēdzis prom savā mežā, dzīvo viens, viņam ir labi. Visi tik un tā lien pie viņa akal tā kā uz tādu zooloģisko dārzu skatīties. Kā tu prātā nesajūksi? Absolūti pamatoti. Kāpēc, lai nenozakt Ziemassvētkus viņiem? Domāju, ka pretī. Pilnīgi saprotams lēmums, vai ne? Jā, bet kā tad to var panākt uz skatuves, teiksim, atspēkot šos mītus un stereotipus par Grinču? Ai, nu, nav viegli, jā. Nekas jau stiprāks kā mīlestība un draudzības pasaules nepastāv. Un tas spēja laust jebkuru ledu un jebkuru sasalumu. Un, tā ir, vai ne? Jā. Kad atē galvu ietu piekrīt. Jā. Daudz piekrīt. Bet nu, ir jau pāris izrācējas muguras. Un kāda ir tā saspēle ar skatītājiem, ar bērniem, ar pieaugušajiem? Kādas emocijas valda šis nu, izrādēs? Ir tā, ka man grūti nav, jo tā slava iet pa priekšu, bet slava ir tik liela, ka šis ir tas ļaunais tēls, kas patīk visiem, tīpaši meitenēm pareizi. Meitenēm patīk tie zaļie un ļaunie. Un tāpēc es tagad uznāku uz skatuves, man ir aplausi, kā meistaram. Ir pāris sīkie, kas sāk raudāt aiz laimes. Bet principā jā, un sliktais šajā izrādē ir kāds cits pavisam. Tas ir mērs, kurš visu laiku ņirgājās pa mani, par visiem ņirgājās. Viņš uzdzīvo pa šito iedzīvotāju nodokļu samaksāto naudu. Viņu vispār principā vajadzētu gāst. Un tāds ir nu, izrādes tā teikt, otrais mesičs, kā mēs gāzīsim valdību Kasīšu ciemā. Nu ko, bet Grinč noteikti ir arī tas brīdis, kad visi, kas atnāk uz izrādi, var krietni padomāt gan arī par savu uzvadību, gan jau skolā, un vai ne? Jā, ļoti aktuāls problēmas mums tiek risināts. Ko Grinč novēl saviem visiem skatītājiem Ziemassvētkos? Nu ko es varētu novēlēt? Nu, izturību. Jo atkal galdi būs pārkrāmēti droši vien, un tāpēc daudz, tā teikt, platu jostu, un nu, prieku un mīlestību, kas tad cits mums vajadzīgs ir. Tad jau arī sniegs nokusīs un izšķīvrēsies pats no ielām, un viss notiksies tā kā vajag. Nu ko, vai prieks un mīlestība arī skanēs šorīt pie mums? Jā, mēs mēģināsim kaut ko radīt, kaut kādu skaistu dziesmu. Labāks mums nebūs. Šitā ir labākā. Es ņemsim pretī. Lai skan labākā aiziet. Maestro. Sākam. Jā. Kad labāks un karotē, sabāstī man azotēs. Un ar tiem es varu spēt visu, ko jums nospēlēt. Varu skaļi klusu, arr, kaut tik dziesmiņa jūs skar. Es joprojām gribu spēt visu, ko jums nospēlēt. Es jums prasu, no, un kā?
Tik jums dziesma labākā. Vai jūs arī varat spēt manu dziesmu nospēlēt? Tā. Sabāsti man azoties, un ar tiem es varu spēt visu, ko jums nospēlēt. Nu ko, mums šī labākā dziesma ļoti patika, vai ne? Mums ļoti patika. Nu viss kārtībā Grinč, vai ne? Nu kā, Grinčam daudz pieteras punktu Ulbrakas pēdle Rīgā kultūras pilsēta Ziemeļblāzni. Tu ko, ne, viss tā, mums tikai tu esi savu jau izdarījis. Viņš pats māks. Nevar atvērt! Nu redz, Lārts. Nevar, tad jau skatītāji paši atradīs. Nu ko, paldies, lai tiešām izdodās, lai izdodas to ziesmu sāk sajūt arī Grinč notiet, ja? Jā. Sarunāts? Nāciet! Nāciet, stāviet ārā pie visām kultūras telpām. Varbūt kāda brīva biļete vēl būs. Satiks arī tevi noteikti. Tā kā, paldies, Māris Bezmērs, Grinč un Dāvis Maskavits šorīt pie mums par Grinča Ziemassvētkiem parunājām.